Ir viens vārds, kas teikuma beigās atzīst, visu uzspridzina. Vārds, diemžēl, uzspridzina visu teikumu, visu labo mūžu. Tā nu ir patiesība, viņu dēļ es katru kumos no smuces matrāvusi, un zem vārdiem dziļā tumsā paspīd vārds, diemžēl. Man neviens nevar pārmest, līdz šā dienā te esmu uzticīga, bet kā apslēpti draudi nāk no dziļuma augšā, diemžēl. Iznīcinošais vārds, kā krusts pār teikumu, šķērsiem pār dzīvi, pataga pār seju, pārlausta sirds, diemžēl. Šmilks, šmilks. Baroju kopu, diemžēl. Šmilks, šmilks. Mīlēju tevi, diemžēl, uzpurējos, diemžēl, par nožēlojumu un nožēlu nevajadzēja. Pašlīdēji abilite galotnīti nogrieza nazis, diemžēl. Lien, diemžēl, čūska dzer, diemžēl, skorpions. Mazs sērkodziņš uzniec pie mājas stūram. Visu laiku šis cilvēks mani stāstīs, kā cēlis brāli māju, kādu gaišu un skaistu, tad ņēmis pēkšņi akmeni un triecis logos, diemžēl. Ņem, diemžēl, sērkuciņu un palaiž uguni jumtā. Bīstams vārds, nāk beigās, kad daudz kas pateic, vai kad dišo galā. Nekad nesaka sākumā. Diemžēl celsim māju, diemžēl precēsimies, diemžēl būšu revolucionārs. Bet nāk beigās un iznīcinam. Uzcelam to māju, diemžēl, sapinos ar revolucionāriem, diemžēl. Iznīcina uzticību, izmešķīja ticību. Diemžēl ir nāves punkts, robeža, aiz kuras mirst. Mēs ceļam savu dzīvi, savu līdzcilvēku dzīvi, tikai līdz tam vārdam diemžēl. Kad tu to esi pateicis, skaļi vai bez savas klusībā, kaut kas mirst, kādam tu esi nāves spriedumu parakstījis. Draugam, tuviniekam vai sev pašam. Kad saulīt no rītā skāpās debesīs, pasaki briesmīgo vārdu, diemžēl, un tā zenītē netikusies norietēs.